Čau visiem, sveiciens no kolhoznika Andruhas. Tā, šodien atkal pavadīsim, jāpiepilda beidzot skābarības bedre. Brauksim uz to tīrumu, kur mēs laistījām tos govs mīzeliņus. Tā, pārdevā Andruha Kirovets un nopirkā pribambas uz priekš Belarusa. Nu, te tāds papildus, kas piemīca. Un šķūris. Jā, bija, nu, tad bija vieglāk īsmā tā. Ar Kirovets tur vienkārši izbraukāt diezgan pagrūti. Tā, jā, laiki iet, tehnika arī jāmaina. Tā, labi, mūsu uzticamais Fiats, kā redzat, es jau Andruha jau pastrādāju tur. Un jau ir netīrs un jau nojaucies, tāpēc viņš tik ir traktors netīrs, tad taisam durvis ciet. Nu, ko laižam. Protams, mūsu piekabīte. Tarup. Jā. Vispār jau viņš ir Kverneland šitas ir. Un, jā, nu, kur viņš brauksim un atkarīsimies Andruhu nopirkā kombainu. Pļauj uzreiz ar visu pļautiem, labi, brauksim skatīties. Parādīt. Ūdens vai zilkas. Arī labi. Jā, īsmā darba diezgan. Pļava īsmā liela. Bet, nu, tas ir jāizdara un tas ir vajadzīgs. Iefrīzo, nu labi. Tā, dari tā. Tā mums tur pludmalī, tad Andruha arī jau tur ir pagatavojusies nedaudz. Jābrindzē. Pagatavojusies, jā, bet tur mēs atgriezīsimies arī. Tur būs vajadzīga. Tāpat. Govjum vajag, man liekas, tā un šīs iebrauks atpēc gotiņam. Ielēs ūdeni un tā un šeit patiks, lai man ir. Slēgt vaļā tā, labi ielaidīšu. Andruha ātri ielaidīšu no fermiņā. Brauksim ātri un jāapgriežas, jā, mums ir svaraks, jā, mums vēl ar Andruham ir vēl svaraks. Es par apgriezīšos kaut kā. Nifigā neapgriezīšos, es te. Tie būs jāskāpina. Tā. Ļoti labi griežos, kā tika. Super, tā. Tā, okei. Ko aizskrienam ātri. Labi, aiziesim, ieliesim ūdentiņu. Jā, te nebija, jā. Nu jā, tur labi tur satīrīs pēc tam, bet ūdeni vajaga. Kamēr Andruha strādās, tikmēr jau te viņas badā nomirstās govis.
Ot, un tad tūlīt. Nu, aiziet, aiziet. Jīr! Lūdz, nu, ar... Svarāks būs... Tikai vajadzēja, nu, ar... Daudz nevajadzēja. Nu, tas arī viss. Tas arī viss, jā. Tālāk. Ejam tālāk. Jā, paņēmu. Tā tie ruloni te. No šitā krūma būs jāatbrīvojas, laikam būs jāatbrīvojas, jāatbrīvojas. Nestāv stūrī, vispār nevajag viņu tur. Tev vajag pārmeņus vermāri un... Jā, reku mūsu kombaiņas krone. Druha paņēma tieši to pašu, ko toreiz, kad viņš pie Čoma bija tajā Rabačīno. Ciemā Rabačīno ciemā bija. Tīri normāls kombaiņas. Tā. Iedos tūlīt. Nu, šādas, jā, uzreiz pļāvē Andruha neņēma tur pļautinī, traktoram nopļaut, un tad savākt šito uzreiz. Izmēģināt uzreiz pļautinī. Nu, tipā... Tā vieglāk. Tā, mums te viss kārtībā, viss deg. Viss kārtībā starčeks ir. Jā, te viss notiek. Ot, iedevām. Iedevām. Puškam. Tā. Īsmā arī spļauj tālu. Nu, pa... Nav. Visu laiku jābūt laiku tur. Tiet, labi, viņš tur spļauj iekšā piekabē. No liela attāluma. Tas ir īsmā ļoti labi. Nav jābūt vienmēr baigi blakus. Tad es noteikti likšu kruīze. Jāprotu ātrums savādāk. Savādāk, uz laiku jāspēj te ātrāk, te lēnāk atpaliek. Un piekabē sāk būt pilnāk, tad ir grūtāk. Jūs sāk tik līdzi. Šitas vaga šitas bija... Kurš tas bija? Kur viņš palika? Man 8. tīrums bija? Jā, 8. tīrums. Viņš grīdā, viņš ir kaut kāds 10, 5 ātrums, ir 11 ātri. Šitā ierakse. Šitā viss notiek. Pavērsim šādi te. Un
nav tur jāņemās, nu, tā beidz, kā ņem tā pļau uzreiz, un pļau iekšā tev piekabē visu. Big X 500 apdzīšaniet un... Nu labi, pabrauks ar Fiatu. Fiat agri pabrauks traktoru, tad noteikti kaut ko pamainīs. Jā, vispār John Deere avaidzēt vismaz kaut ko. Savādāk... Savādāk mums tikai šitie tetraktori. Fiat un... Belarus. Par Belarusu varētu samainīt par kaut ko. Īstumā jā, es varētu Belarusu samainīt par kādu citu iegādāties. Belarusam laiks ir pienācis, bet šitā. Tad no atkal. Andruka no trījiem izvēlēsies un tad jūs tur aiziet nobalsojot. Nu kādi jūs tur Andruka izvēlēsies no trījiem, kas tur labāks. No lielajiem traktoriem. Un tad jau jā, tad Andruka iegādāsies un fermā būs tāds traktors. Ferma balstīsies uz to, ko jūs tad nobalstot. Kādu traktoru jūs vēlaties redzēt? Baigi šo piepūstu. Tā, izmantoju to IA extension. Tas ir šis te. IA vehicle extension, tad... Šitas ir šitam, ok. Jā. Izmantoju... Opa, man te... Izmantoju to te, jo, nu, īsmā, ir bišķi labāka šito. Jākļūtās. Skolē. Man piekab arī jā, ka viņam kļūst pilnāk, viņam ļoti smaga un tad brauc. Brauc. Bišķi tā piekat smagi tad. Jā, ļoti ātri nobrimzē, jāliek ātrumā, tad ir tas. Jo tad ļoti īsmā tas smaguma ļoti. Nu, ir tas mods, tas filtaipa, realistika filtaipa. Ir tā veikti kaut kā, kur saucās, jā. Tur šitas mocijas man ļoti labi. Es man ļoti labi mocijas. Man ļoti labi mocijas.
vēl zāle būs, bet es nezinu, ka ļoti, ļoti daudz tad no... Respektīvi... Nerādīšu jums visu. Līdz, ka tas pie tagad tā redz, ka mums skaļāk jāžu. Nepārmērķis, tas jau stīrums diezgan būtnes paliek patīk to. Jā, tas jums visu nerādīšu, kā es to visu daru, kur varbūt. Time-lapsīt jau to. Es patīk time-lapsīt to, vai ne, vai ne, vai ne. Te baigās bedres, tad bija jāpiebrunzē savu vēku. Tie, ka tas man jau tā grūtīs, tad uzreiz, nu, mainās un svars un tad riteņi. Nu, aiziet pēc zinu, ka to ir pārūkst. Galvenais ir pareizā brīdī pārmest ātrumu. Tā jā, atkal jā, nu... Procentus kolējās ir faktors, jā. Jā, interesanti, tagad tā, ka es uzliku to pļautiņu tam kombainiem, kur atmaņu, kad ej zāliekšā. Bet, ja es būtu sapļāvis ar zālu un savāvojas lālu olakos un... Bet viņš man arī rādītu, nu tā kā zāli, tagad būtu vienkārši pikiru paņemt. Tad viņš man būtu rādījis, ka tur ir čaps iekšā. Interesanti, interesanti, jā. Interesanti zinā to. Ceturtais. Ko mums to būs jāatdzinās augšā tur? Ieskrējiem. Mēs te pareizā brīdī ir... No... Pirtuņa, pirtuņa... Pareizā brīdī ir atvērt. Tad būs baigais kritums tulīt. Jā. Jā, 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 labi, labi. Ļoti labi. Figņa notika, jā, nu ko darīt, nu. Uzkārās tā, tad... Būs jāskāpina. Jā, nē, apagaid. Nē, tas ir tas, ok, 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 ok. Tāpēc priekšu nevēl. Vajam gaisvā ir ļoti. Iemīcies. Kā tam
citiem ir, ā? Nē. Ai. Gaņam būtu aizies. Nu, vat šādi, vat, es jau jūtu, ka šādi, ko visas pamīcīsies. Es tikai dulsto stūri grozu. Šitā taču laiks paiet, čamājāties, šitā četru. Laiks pazūd vēl, vispār ieķēras. Nu, kur tu? Kāpēc priekšu neņem? Viņš tev ir jāņem. Nu, kāpēc? Nu, tas ir galīgi gaisam. Piekabi nekustās, tad tikai traktors ceļā. Tā, man, veci. Būs izrādīs visus tevi. Nu, kur šitā? Čaroč! Rūka te uztaisīs šitā. Tas būs laikam bildīts mums. Pakāros. Tā izslēgsim ārā, varbūt šitā. Bet tad vispār nekas nenotiek. Jā, bloķis vajadzīt. Karoč, jā. Tā. Ātrējās situācijās. Vajag nedaudz. Jā, šādi. Nu, savālāk bez, nu, pilnīgi nekādi krustu. Nu, nespektīgi, tam man būtu jāņem traktors, nu, Belarus un ķēdi vajadzīgi, un tad jāpiekabina, un tad bet tā ir baigā čamāšanās tur. Jo, respektīvi, vismaz baigi laiks iet. Pirmkārt, jau kamēr atbrauc un kamēr to zāle samostāja piekabē. Tā, labi, būs jāskārpinās tur iekšā, vai arī no otras puses ar lecēnu jānāk tam pāri valmiņu. Es domāju, ka Andruka pamēģinās to lecēnu. Tas bišķi ekstrēmāk, tu nesklausās labāk. Apērgaiti tādiem cēniem domāt. Tas būs tas beidzamais galējais, ja nu kas. Tas galējais būs izbērt un turpat priekšpusē. Kā man patīk, ka tur reiz pieķis tādā traktora pārstāvā. Tā jā, pieķis uzmai ļoti labs, ļoti labi rauk. Patīk, kā viņš skrien un diezgan monstruāls traktors.
Un es tā, viņš tur paliek skaidrs. O, tie daudz. Smuka nopļaut zāle. Nezinu, man tā varbūt kaut ko citu, varbūt šito zāli tik ļoti nemal tik lielu plantāciju zāles. Ko ne? Varbūt nemal tik lielu plantāciju zāles un... Tevi teiks neviena cita. Pārbaudīt cita. Ā, nu, 11, jā. Ok. 11, jā, pārbaudīt, bet... Tad traktoru uzlaik 11, tad viņš... Apsteidz, nu jā, 10,8. Man kārtu. Doki tā. Jā, paņem tas lods. Jā, tas kā viņš tas ir. Jā, piekabēji. Tu gribi teikt, ka man vienkārši jāsāk ar visu tehniku. Otis, tad Andruhi pielēcies tagad tuvāk. Šādi. Pabrauksim šādi. Jā, Fiat tikai, man liekas, bišķi varētu degvielēt, jo Deutz, jā, bišķi mazāk arī ir ekonomiskāks. Tagad paskatās, Fiat īsti neko nav bijis, kur viņš ir bijis tikai smilta atveģis. Divreiz, jā, no karjeras un tagad zāle, bet viņam jau gan drīz būs bāka. Fiat ir nedaudz rīgāks, ok. Bet nu neko Andruha pavizināsies ar Fietiņu un tad noteikti samainīgs kaut ko citu. Un atkal uz izvēli un bet ne šoreiz būs jā, Belarus mainīsies ar kaut ko citu lielāku. Redzam, īstumā vasaras sākums, tev vajadzēs kaut kādu lielāku traktoru arī jāizmā uz tīrumu, uz rudeni.
Brauc, vecīt, tu brauc, brauc, brauc. Ļoti labi. Es tik nezinu, vai man šita bija zālē pilna. Noliksim okrieta taisni. Tāpatīsim, vai tik zālē man te bija. Nebija, jā, nebija. Nebija jelts pilns šitas te. Vai ne? Jā. Viņš bija daļa. Otrā kārta, jā, es nevarēju tur trešo dabūt vairs. Tur bija kaut kas jau cits no sākuma jau jāņem. Bet nu labi, tāpēc tā man būtu piekabi atvēk, bet tāpēc šitik aizņem tik daudz divas strīpes. Tā es domāju, ka būtu 100% vertilīgs. Tad tas būtu man noteikti. Noteikti viņš būtu no viena brauciena jau piekapu un būs pilna. Nu, respektīvi ārpārķi. Ok. Varbūt pēc šitā arī labāk ir jātad. Es te man nebūtu gāds. Nu tad jā, redzi, nemaz pilnu nevar dabūt. Tad man bija pateikt, 90. Nu, nebūtu tā moda, tad man noteikti ir vektors skrits, ka tā veicis. Bet tā dzīvē nenoteikti. Ja ir krāva, tad vektoram ir jāvalk. Šis ir tīrums. Man tas arī mīkstāks. Pārbaudīsim, cik viņš ten spēcīgs. Kalmiņu uzbrauksim un tad pārslēgsim. Kad uz ceļu uzbrauksim, tad viņš ten lēnāk viņš uzreiz, nu? Un tā kā laut vairāk. Cietāk pamatā, tas mums labi. Vārnas. Tad baigās pampaki te.
Piģis ārā, tad jābremzē. Jā, un pēc šitā filtaipa tas veikt tas piekudējā, kur tas aģis filtaipa veikt arī uz bremzēšanu, jo to tietekmē. Nu, nevar nobremzēt tik ārā. Tas smagums traktoru vai smagos piekudot, tas sanasies ļoti ātri, tad tev vajag pēkšņi. Redzat? Pat nesabremzējās. Pabrauc garām, tad ceļam neiet. Kas ir? Griešanās un šūpēc. Tā, nē, es gribēju tik pareizi, un drupi gribēju laiku. Lai iziet laiks. Cilvēks jau aizbūs. Es ceru, ka izdosies. Kaut kādu iespējienu būs jātaisa. Fokusi būs ļoti lieli, bet nu neko darīt. Paņemam, ieskrienamies. Trešo, jā. Varēsim vispār. Nekā. Nu jā, piekaba. Piekaba uzkārās viss. Labi, mēs vēl varam izdarīt. Skat no āra. Vēl ir iespēja. Ar ceturto. Hop. Ir aizgāja. Super. Jau, bet labs. Jā, sanāca. Nu, nākošo gan es laikam nevarēšu neko izdarīt tur. Tas būs tur pat raku man jau. Man šķi varēs uzlaikt. Bet bija jautri, jā. Kombaiņas tik tālu jābrauc pakaļ viņam.
viņš man te tad... Jā, laikam tas traujas atlaikums ir sakarās. Paņēmu te tādu gabaliņu tikai līdz vidum apmēram nozīmē. Tālāk nezinu. Tālāk pat nezinu, ko kukurūzu būs jādara. Kukurūzu būs jābara, laikam tur otrajās gabaliņas padarēt. Bet arī tam siledžam nav īsmā baigā cena. Nu, kas tur īsmā baigā ņemšanās, man es tā biogās tur jā, bet tad tur īsmā ir baigā ņemšanās. Tā jau šitas viss darbs ir ļoti foršs un patīkams, bet tas, ka tad, kad ir jāved, tad ir pārčāpīgāk diezgan daudz, ko ir vestu. Bet nu labi. Gaņam kaut kā. Vienmēr tam siliģam. Īsti, jā. Jā, tas cik viņam cena bija. Cik siliģam cena bija. Šita jau... Kur tu esi? Šitas, nē, rekur. 270, jā, biogās, 270 tonnā. Nu, nekas dišs, bet nu. No. 77 vispār tur bija kaut kāds. Tu vispār cenas nav. Tā kā, jā, nu, viņš tagad fertil... Uzliks blanka, tu sāk fertilizosies. To vešanu jau varēšu veikt tikai kaut kādā. Pēc rudens darbē, zonu. Jau pavas ir jābūt. Jāsāk domāt, vai vispār šitām ir jēģi kaut ko darīt kaut kā. Ko jūs sakat? Ir vērts sileģi, teiksim. Nē, nu, darbs ir interesants. Patīk mums īstenībā, jā, nu, tā jau patīk te braukt. Ļaustīties. Bet tas, ka jā, cena. Govīm ar tik daudz nevajag govīm pieteikt tur ar... Ja godīgi, ka rūžus uztaisa. Ja zāles roļus aptina ar plēvi, tad ar tur jau ir respektīvi pietiek ar to pašu. Tam vajadzētu gūs varētu iegādāties. Jā, lai piens ātrāk nāk īsmā, jā. Un rūkām vajag visu vairāk gūs. Cik man viņas te bija? Cik man te viņas bija? 9 tikai, jā. Vajadzētu vismaz kaut kādas nebildes. Jo sieram un kefīram cenam ļoti labi liela. Varētu sapelnīt. Un rūka šitā mainīs tehnikas. Tad respektīvi. Cik šitam lakās? Jā,
Respektīvi, jā, tad ir vajadzīgs. Lēzum, smukāk pagriezt, un uztais tur uz pošu. Kaut kā pagriezt, un tur... Nu, vai tad ir? Tu vai piebraukt, lai... 5 mm. Nu, ko? Rūkata turpinās šādā garā, te ir jānopēc. Tu nekas nav palicis, te ir kaut kāds brītiņš vēl, un... Jo, respektīvi, jā, garš video būs ļoti tad... Jā, līdz tajienai nopļaus, brūka paņems. Bet, nu, labi, jums jāsaka čau. Paldies, ka skatījāties. Balsojiet noteikti. Jā, samainīsim Belarusu. Jā, nu nerādīšams, kā es to visu mīciņu jau visu parādīšu. To visi jūs jau zināt un esat redzējuši. Tad... Tiekamies nākamajā sērijā, jā. Nu tad... Bruha noteikti tur kaut ko pie pludmales darīs. Tur ir darbi visādi darāmi. Šitos apļaus, viņš negāja kā tie. Nu, negāja kā tie. Man ir vēl palika šitas. Šitas ir jānoņem cilvēku brīzēm uzspiežās. Nu, čomārā. Nu, šāds kombainiņš. Smuks, interesants. Tā, vat jā, vēl spiedienu var mainīt griepās, te jau... Palaida brūka zemē. Nolaid nedaudz gaisu, lai labāk. Okidoki. Labi, čau visiem pagaidām. Tiekamies nākamajā reizē.